Šodien es vēlētos aizsākt debatu par brīvu darbspēku kustību Eiropas Savienībā. Vispirms es vēlētos izskaidrot jums problēmu, kāda pastāv šobrīd, tad pāriet pie plāna, ko mēs kā valdība vēlētos ieviest, un pēc tam izskaidrot arī mūsu pirmos divus argumentus, kādēļ mēs šo plānu ieviesīsim. Vispirms es vēlētos uzsvērt to, ka mēs šodien un šeit mēs runāsim tikai par darbspēku, nevis par Eiropas iedzīvotāju vai turistu kustību Eiropas Savienībā. Tātad par problēmu. Mūsdienās ļoti aktuāla Eiropas Savienībā ir tas, ka cilvēki pārvietojas no vienas valsts uz otru tīri peļņas nolūkos. Vēlētos pirms atgādināt, kāds bija plāns, kad radās Eiropas Savienība un kad radās šis plāns par darbspēka brīvu darbspēku kustību. No sākuma Eiropas Savienībā bija krietni mazāks skaits dalību valstu, un obligāti jāpiemina arī tas, ka tas bija diezgan ekonomiski līdzīgākas, kā tas ir šobrīd. Tajos laikos norisinājās tad, kā divvirzienu kustība, piemēram, no Anglijas brauc uz Franciju, no Francijas brauc uz Angliju cilvēku, lai viņi spētu iegūt pieredzi, zināšanas un pēc tam to izmantot savas valsts turpmākajā attīstībā. Kas notiek mūsdienās? Cilvēki brauc no mazāk attīstītākām valstīm uz labāk attīstītākām valstīm un norisinās tāda kā vienvirziena kustība, jo cilvēki tur bieži paliek arī uz vietas dzīvot. Tātad mūsu plāns kā valdībai ir ierobežot brīvu darbspēku kustību Eiropas Savienībā. Pārēj tālāk pie maniem diviem argumentiem, kas ir ekonomiskā līdzsvera graušana Eiropas Savienības iekšēnē un konkurences zudums. Tātad pirmais arguments varētu skaidrot tā, ka cilvēki, kas pamata šo mazāk attīstītāko valsti, viņi vairs nav tie cilvēki, kas maksā nodokļus šai valstī, kas tieši šajā brīdī, kad valstīs ir krīze, ir ļoti, ļoti nozīmīgi, lai valsts spētu atkal atdzīvoties, nostāties uz kājām un norisinātos turpmāk attīstību. Tā vietā cilvēki dodās uz labāk attīstītākām valstīm. Viņi maksā nodokļus tur, viņi veic lielāku preču patēriņu tur, līdz ar to palīdzot šīm valstīm attīstīties vēl vairāk, līdz ar to veidojas šī ekonomiskās atšķirības starp dažādām Eiropas Savienības valstīm. Jautājums. Pastāst, lūdzu, no kā cilvēks, kuram Latvijā nav darbs, kurš sēž uz vietas bez darba, bez naudas, maksā nodokļus valstī? Viņam ir iespējas sākt vismaz sevi attīstīt, kas būs arī tālāk manos argumentos un dažādos bezdarbinieku plānos, bet kāda mums ir jēga, ja šie cilvēki dodas uz citām valstīm un palīdz attīstīties šīm valstīm līdz ar to, kavējot mūsu valsts attīstību. Tātad pārējot tālāk pie nākošā argumenta, kas ir konkurences zudums. Arvien vairāk mēs varam vērot to, ka veidosies mazāks konkurss uz darba vietu. Jā, daļai tas ir varbūt pat labi, taču ir dažādi zaudētāji, gan cilvēks, gan darba devējs, gan arī valsts. Darba devējs redz, ka viņam vairs nav cilvēku, no kā izvēlēties. Viņam nāksies pieņemt tādu cilvēku, kurš varbūt nav tik labi izglītots. Viņam nāksies pieņemt tādu cilvēku, kuram nebūs šīs specifiskās zināšanas. Līdz ar to arī zaudē pats cilvēks. Viņam vairs nav mērķu iegūt papildus izglītību, apmeklēt papildus kursus, viņam vairs nav mērķu pierādīt to, ka viņš ir labāks par kādu citu. Līdz ar to pazūd šī savu konkurence. Arī zaudē valsts. Pastāstums, kāds mērķis cilvēkam pierādīt, ka viņš ir labāks, viņš jau divus gadus sēž bez darba Latvijā, nevar neko izdarīt, un tad pēkšņi aizbrauc, kam viņš pierādīs, ka viņš ir labāks? Viņam ir iemesli censties. Viņam, lai viņš iegūtu to darbu vietu, viņam līdz ar to, ja viņš nevar atrast darbu ar tādām zināšanām, kādas viņam ir pašlaik, viņam ir jāmeklē iespējas attīstīties, lai viņš varētu iegūt labāku darbu, lai viņš varētu izaugt. Par to, kā zaudē arī valsts, to, ka valsts redz, ka valsts ir ļoti daudz bezdarbnieku, liels bezdarbnieku skaits, taču šī problēma atrisināsies pat no sevis, jo viņi visi aizbrauks strādāt uz citām valstīm. Tas nenotiks vienmēr, un šāds plāns nevar darboties ilgstoši. Līdz ar to valstī ir jāmeklē risinājumi, ir jāmeklē veidi, kā šo problēmu vispār novērstu. Un vēl kas ir noteikti jāpiemina par to, ka ja pirms pāris gadiem tie, kas izbrauc, tie bija mazāk kvalificēti darbinieki, tad tagad tie, kas aizbrauc, tā jau ir inteliģence, tie ir profesionāļi ar labākām zināšanām, tie ir studenti, kas varbūt izglītību ir ieguvuši par valsts līdzekļiem, ko valsts varbūt ir ieguldījis, lai šis cilvēks pēc tam attīstītu šo valsti, bet viņš izvēlās šīs savas zināšanas pielietot citas valsts labā. Paldies! Lūk, kā jūs redzējāt, Jānis
sita plaukstas, un plaukstas sišana nozīmē, jo Jānis vairāk pasit, jo tuvā, jo mazāk laika ir palicis. Ja? Tātad katru reizi, kad paliek minūte, Jānis ir plaukstas. Un, kā jūs redzējāt, arī ir iespēja tātad apstrīdēt un uzdot jautājumus. Nu, un tagad būs, varētu teikt, pretējs viedoklis, ko pārstāvēs Reinis Bajors, politoloģijas otrā kursa students, kurš debatēs par pozīciju, ka personu brīvu kustību ir jāatļauj Eiropas Savienības iekšienē.